Vizuālā diagnostika ir veselības centrs 4 grupas uzņēmums, kas nodrošina daudzveidīgus diagnostiskos izmeklējumus visos Latvijas reģionos. Ik gadu tiek investēti līdzekļi jaunu iekārtu iegādē, lai pacientam nodrošinātu maksimāli kvalitatīvāko pakalpojumu pēc iespējas tuvāk savai dzīvesvietai. Un tā 2023. gada 9. jūnijā tika atklāta jaunākā filiāle Gulbenē. Iemesls īstenībā ir diezgan tāds prozaisks. Mēs īstenībā Gulbenē bijām, bet mēs bijām izkaisīti pa vairākām vietām. Un mums radās situācija, ka vienā no šīm vietām mums tika uzteikta nomas maksa, un mums bija ātri jāatrod telpas. Nomas telpas neatradās, bet atradās brīnišķīga māja pašā pilsētas centrā. Un mēs izmantojam šo situāciju, tā māja tika nopirkta. Sākumā bija doma par mazo remontu, kas pārvērtās par totālu ēkas rekonstrukciju. Viņa būtībā ir tā kā uzbūvēta no jauna. Un tad izdarīts labs darbs, ir, manuprāt, labs ieguldījums pilsētas sejā, jo tā ir galvenā iela, kuras ir šī ēka, un viņa arī brīnišķīgs saturs. Es esmu ļoti gandarīts par to, ka mēs nenobijāmies, ka mēs to izdarījām, un tas ir Gulbenes iedzīvotājiem ļoti liels ieguvums. Visiem liels prieks, patīkams sajūtas un ļoti nozīmīgi un būtiski, ka mēs kādus pakalpojumus, īpaši medicīnas pakalpojumu klāsta ziņā izmeklējumos varam saņemt šeit uz vietas. Jo mēs skaidri zinām, ja ir problēmas ar veselību, tad daudz kas paliek otrā plānā, un cilvēkam reizēm ir grūti kaut ko plānot, tikt uz citiem novadiem, citām teritorijām. Bet ja tas ir uz vietas un šeit, tad tas vienmēr notiek operatīvāk, ātrāk, un es domāju, visiem, kā šodien redzējām, tikai smaids sejā un prieks un gandarījums. Vēsturiskās ēkas iegāde un renovācija ļāva arī paplašināt piedāvāto pakalpojumu klāstu. Līdztekus jau nodrošinātajam datortomogrāfijas izmeklējumam papildus ir pieejamas arī ārsta konsultācijas un daudzi jauni pakalpojumi. Tad tur ir valsts apmaksāti pakalpojumi, no kuriem vērtīgākā ir datortomogrāfija, tā ir ehokardiogrāfija, kas tiek sniegta par valsts apmaksātiem līdzekļiem, un iedzīvotājiem ir arī iespēja saņemt ārstu konsultācijas, ko brauc izcili konsultanti no Rīgas. Ir arī skaistuma šūniņi, šeit ir vietējā speciālisti, kas mums tagad sniedz arī skaistumkopšanas pakalpojumus, un tā nav tāda klasiska kosmetoloģija, bet tur ir lāzerepilācijas pakalpojumi un tam līdzīgi. Būtiski uzsvērt, ka arī skaistumkopšanas pakalpojumi tiks nodrošināti ar pēdējās paudzes lāzertehnoloģijas iekārtu. Alma Beauty Remove 810 nanometru diožu lāzeriekārta ir atzīta par zelta standartu lāzerepilācijā pasaulē. Lāzerepilācija ar tik jaunas paudzes iekārtu būtiski saīsina pašu procedūras laiku un tiek efektīvi likvidēts nevēlamais apmetojums pat gaišo matiņu īpašniecēm. Turklāt tā patiesi ir bez sāpēm. Papildus lāzeriekārtai būs pieejami arī daudzi citi nozīmīgi skaistumkopšanas pakalpojumi. Mēs veiksim sejas procedūras, ķermeņa procedūras, limfodrenāžu, lāzera terapiju un arī injekcijas. Jaunajā veselības centra 4 un vizuālās diagnostikas filiālē regulāri notiks arī valstī atzītāko speciālistu konsultācijas, kā fleboloģijā, proktoloģijā, dermatoloģijā un citās disciplīnās. Jaunajā filiālē atrodas arī Egīla Gulbja laboratorija. Gribu teikt, ka mums ar Gulbeni ir ļoti sena sadarbība, kopš 2000. gada. Un es vienmēr esmu lepojusies par to, ka mūsu nosaukumos ir viens skaists, brīnišķīgs putns. Un vienmēr esmu priecājusies, ka mēs šo sadarbību esam jau ilgus gadus noturējuši, un mūsu tā draudzība un mīlestība paliks, man liekas, arī nākotnē. Es esmu ļoti priecīga, kad mūsu kolēģi, citu medicīnas iestāžu darbinieki ir uzaicinājuši mūs arī šī projektā, jo tas palīdzēs cilvēkiem vienu vietu risināt savas veselības problēmas. Viņi būs apmeklējuši ārstu, viņi uzreiz pa taisno varēs arī nodot nepieciešamās analīzes. Gribu teikt, ka mums ir daudz jaunu ģenētisku testu. Mēs ļoti rūpējamies par mūsu nākamo paudzi. Ir analīzes jaunajām māmiņām, kuras mēs piedāvājam veikt. Un tad nebūs jābrauc uz Rīgu, nebūs jāmeklē citas vietas, varēs atnākt šeit un šīs analīzes notot. Gribu arī teikt, ka šis punkts strādās no 7 rītā, jo mēs saprotam, ir cilvēki, kuriem darbs sākas 8. Ja? Tā kā laipni lūgti tiem, kam no rīta jāskrien, nākat uz šejīni.
Kvalitatīva diagnostika un ārstēšana vienviet ir būtiska pievienotā vērtība pilsētai un tās novadiedzīvotājiem. To atzīst arī pilsētas ģimenes ārsti. Ģimenes ārstam ir galvenais jau ir tikt pēc iespējas ātrāk pēc diagnozes. Un jebkurš solis, kas saīsina šo te ceļu līdz diagnozei, tas ģimenes ārstam ir ieguvums. Ja, jo, protams, mūsdienās ar tikai pataustīšanu un paklausīšanu laikam nekas nenotiek. Ir vajadzīga attēla diagnostika, analīzes un to ātrāk, jo izdara, jo ātrāk ir rezultāts un ir. Jo, lai sāktu ārstēt, galvenais ir diagnoze. Jau šobrīd ikvienam Gulbenes pilsētas iedzīvotājam ir iespēja saņemt gan speciālistu konsultācijas, gan diagnostiskos pakalpojumus jaunajā vizuālās diagnostikas un veselības centra 4 filiālē Gulbenē, Rīgas ielā 49. Mums ir vēl neliela teritorija, kas ir jāizbūvē, kurai vēl nav funkcija, bet mēs šo funkciju noteikti radīsim. Tā kā tas viss būs, un te varbūt es jau varu aizstāties notikumiem priekšā. Mums tomēr ir plāns arī atvērt pirmo Gulbenē elektroautomobiļu uzlādes staciju. Patreiz notiek sarunas ar igauņu investoriem. Un es gribu atgādināt arī, ka šī ir tā vieta, uz kuriem brauc mobilais mamogrāfs, kurš veic valsts apmaksātu krūtsvēža skrīningu, kas arī ir ļoti nozīmīgs notikums. Tas arī turpmākajam vienmēr notiks šeit. Turklāt jau bez iepriekš minētajām attīstības iecerēm Gulbenes jaunatklātajā filiālē jau nākamgad tiks uzstādīta jaunākās paaudzes datortomogrāfijas iekārta, kas pavērs vēl plašāku izmeklējumu klāstu.